Re! Viss ēters ir te! Šis būs jau sastais gads kopš Latvijas svin startautisko džeza dienu. Šogad svētku galvenais notikums risināsies VF kultūras pilī ar viesmākslinieces Kristīnes Korbas un grupas Džezatomī koncertu pasākumu pirmajā daļā un lielo džem sesiju otrajā daļā VF kultūras pils vestibilā. Un mūs šarīt viesi pastāstīs vairāk. Jā, pie mums studijā Aleksandra Līne, labrīt. Organizatora pasākuma. Evelīna Protektor, labrīt. Labrīt. Un kungi, labrīt. Labrīt. Jautājums par startautisko džeza dienu. Kāpēc tā ir kļuvusi par tādu kopš 11. Gada, kad to atzina starptautiskā kā šī mūzika žanra diena, kāpēc tā ir kļuvusi par tādu lielu notikumu arī Latvijā, kā jūs paši teiktu? Jo pa lielam mēs kopā ar Evelinu un kopā ar mūsu domviedriem izdomājam, ka mums valstī ir daudz kvalitatīva džeza. Lielisku mūziķu, lielisku piedāvājumu, lielisku dažādu žanru, un tas viss ir jārāda publikai un jāuztaisa svētki pašiem māksliniekiem. Es pilnīgi piekrītu. Rādām par maz. Par maz? Kā ir? Vai tagad jau ir labi? Ir labāk, kļūst labāk ar katru gadu. Kā mainās Latvijas džess? Ir iespējams pateikt kaut kādas tendences? Jā, īstenība var. Pat pēdējos gados mēs varam vērot, ka pateicoties Muzikas akadēmijas festivālam Decibels, etno džess kļuvis vairāk populārs. Un to var dzirdēt īstenībā. Visapkārt. Un, protams, arī mākslinieki cenšas kaut kā attīstīt savu muzikālo stilu, un tāpēc parādās arī daudz laikmetīgais džess. Kā ir ar to klausītāju loku? Vai džess kļūst populārāks klausītāju rindās? Vai tie, kas ir jūsu stabilais skatītāju, klausītāju pulks, tie arī pamatā saglabājas? Kā jūs to jūtat? Šobrīd džess, diemžēl, nav vairs tik ļoti popmūzika. Bet gribas ticēt, ka tā auditorija aug, un tam to ļoti veicina arī tas, ka mēs jau trešo gadu pēc kārtas braucam uz Jazzahead, kas ir lielākais Eiropā džezam veltītais notikums, un tur arī rādam Latvijas džezu. Kur nozīmē nav vairs popmūzika? Kādreiz bija. Kādreiz tas bija? Piedāvāties, ka džezs kādreiz bija popmūzika patiesībā, bet šis te pasākums, uz kuru, kā jūs sakat, jūs vedat Latvijas džezu, kas ir Eiropas lielākais džezu notikums, kā mēs tur izskatāmies šitā pārējā fona? Ļoti skaisti. Par to prieks. Aptuveni šādi. Jā, mēs paņēmam līdzi diskus jums uzdāvināt, tāpēc, ka ne tikai tāpēc, ka tie diski ir dikti foršie, paldies. Bet arī tāpēc, ka tajos diskos ir mūsu jaunākais ieraksts, ko mēs vakar prezentējam digitāli un ko arī varēs dzirdēt. Koncertā. Un šeit vispār ir 13 dažādi skaņdarbi no 13 pēdējā laikā izdotiem. Tāds pati esence šā brīža džezam Latvijā? Jā, tieši tā. Tāds, kā to sauc angliski? Kā to sauc? Bet tāds playlist, vai ne? Tā mēs varam teikt labāko playlist. Jā, var. Mēs runājam par džezu dienu, bet pasākumi ne jau vienu dienu notiks, vai ne? Izstāstiet, kā īsumā, kas tad notiks džeza dienā, džeza dienās šajā gadā? Mēs sākam šogad jau rītdien. Jau laikam 4. Gadu vai ne pēc kārtas ir izveidota sadarbība ar pasažieru vilcienu un ir burvīgi mūziķi, kas muzicē vilcienā. Un kurā reize? Rīga Jelgava, kas startē rītdien pēc trījām, ja es nemaldos 17 pāri trījām, var pievienoties, var uzmuzicēt kopā ar Evelinu, ar Arturu, Sebri, un var darīties, var būt mums klāt. Un 29. aprīlī mēs sākam un līdz 2. Maijam mēs svinam, lai gan galvenā diena ir tas 30. Kas arī ir centrālais notikums VF kultūras pilī. Tad īsi par to VF kultūras pils notikumu, tātad tur divās daļās koncerts 30. aprīlī. Pirmais ir zālē, otrais vestibilā, ja? Tieši tā. Jo zālē skanēs Džezatomī ar Kristīnu Korbu, ar lielisku programmu, ar to, ko klausītāji jau ir iecienījuši un ar to, ko vēl nav dzirdējuši. Mm-hmm. Un otrajā daļā ir lielas jam sessions, kurām mēs aicinām pievienoties visus mūziķus. Es teiktu, visiem arī teiks, tagad ārā no zāles. Ja? Tagad spēlēt un baudīt. Mēs aicināsim jūs arī šorīt. Es saprotu, kaut kāds priekšnesums mums ir sagatavs. Īpaši priekšnesums. Mums ir pirmatskaņojums pat mums pašiem. O, mēs ļoti novērtējam šī. Paldies. Kas tas būs? Jauns skandarbs, ko pilnajā sastāvā varēs dzirdēt 30. aprīlī mums arī pievienosīs Kristīne, un viņa dziedās un spēlēs kontrabāsu, mēs dziedāsim ar viņu kopā. Tas ir visjaunākais skandarbs, kurš saucās Love Lost. Love Lost. Lodzi. Love Lost. 1, 2, 3.
Es domāju, ka jums ir ļoti stabils fanu un klausītāju pulks. Pilnīgi skaidrs tas ir.